Es ļoti priecājos, ka šī šogad ir Saeimā pirmā konference. Manuprāt, tas ir arī ļoti zīmīgi, jo mēs tik daudz runājam par to, kā mums nav, par to, kā kaut kas ir jāsamazina, jānogriež. Līdzīgi pēdējos 2 mēnešus mēs runājam par to, kas ir mūsu valsts, kas ir tās pamata, kas ir svarīgs mūsu valstīm, kas nav svarīgs. Bet bez visām šīm diskusijām tomēr vissvarīgākais vienā valstī ir cilvēks. Un vissvarīgākais ir, lai cilvēki dzimtu, lai viņš šeit būtu, lai viņš šeit varētu iegūt izglītību, lai viņi justos piedarīgi šajā valstī, lai viņi gribētu šeit dzīvot, strādāt un atkal vadīt bērnus. Un tieši tāpēc jautājums par demogrāfiju gribu tiešām teikt, ka tas, ka šī konferences notiek šeit, es gribu teikt paldies iniciatoriem, kurus ar šo iniciatīvu nāca pie manis jau pagājušā gada septembrī un rosināja šo konferenci rīkot oktobrī 14. Bet tas bija tieši tajā brīdī, kad vecā Saeima nebija aizgājis jaunā, nebija sanākusi. Un prieks, ka mēs to tagad rīkojam par šiem jautājumiem, tomēr runājam šodien. Jo tas ir kā apliecinājums tam, ka ir šī politiskā griba šos jautājumus risināt, arī kaut vai to budžetu līdzekļu ietvaros, kas mums ir. Es saprotu, ka ļoti daudz no jautājumiem nosaka naudu. Un mēs, lai cik, protams, ir priecīgi šī ziņa, ka janvārī valsts budžets pildās un cik pesimistiski ziņa, ka atkal palielinās bezdarbs. Manuprāt, ir lietas, ko mēs varam darīt arī bez naudas. Un tas, ka vismaz šajā mājā parlamentā ir jābūt tai pārliecībai, ka bērni, jautājums tas, lai bērni dzimtu šeit, ir svarīgākais jautājums, tad es uzskatu, ka šī konferences tām ir tāds arī politisks apliecinājums. Tā kā es saku visiem paldies, kas grib ar savām labajām idejām varbūt dalīties. Paldies visiem tiem deputātiem, kas ir ieradušies, jo mums būs jāpieņem tie lēmumi, mums būs jāvar viņus atbalstīt un būs jāvar viņus virzīt. Jo tikai kopīgi risinot šos jautājumus, mēs arī kaut ko varēsim mazliet pavirzīt un panākt kādu rezultātu. Un tiešām vēlu visiem mums tādas radošas diskusijas, tādas ļoti konkrētas secinājumus un atkal mums deputātiem un viņas iespējami ātri atcerēties, ka tas ir svarīgākais, ko mēs varam darīt. Tā kā lai veiksmīgi šī diena. Pakārtas Zieda iniciatīva bija iepazīstināt klātesošos ar jau 3. eksistējošo reproduktīvās veselības pētījumu. Un šajā pētījumā rekomendācijas ir izstrādātas kopā ne tikai ar ekspertiem, bet arī ar Veselības ministrijas ierēģiem un Pasaules veselības organizācijas atbalstu. Tas ļauj mums cerēt, ka šīs atziņas būs iespējams ieviest dzīvē. Tā kā viena no prioritātēm Pakārtas Ziedam ir jaunieši, tad šajā pētījumā mēs īpaši analizējam jaunu cilvēku veselības paradumus, kā arī viņu attieksmes. Demogrāfija šobrīd ir izvirzīta kā absolūta prioritāte Latvijā. Lai dzimtu veseli un gaidītu bērni, ir nepieciešami jauni, veseli cilvēki. Un īpaši prieks par šodienas pasākumu un klātesošiem deputātiem, kas ļauj domāt, ka demogrāfijas risinājumi un ieteikumi tiks balstīti uz pētījumu atziņām un rekomendācijām, tādējādi nodrošinot lēmumu kvalitāti un izmaksas efektivitāti. Bez demogrāfijas jautājumu risināšanas Latvijas nākotne tomēr nav tik droša kā tad, ja mēs varam nodrošināt šo demogrāfiju un attīstību valstī un lai bērni piedzimtu veseli un lai mums būtu stipras ģimenes. Un neskatoties uz to, ka Eiropā šis ir aktīvs novecošanas gads, kas, protams, arī ir ļoti svarīgi, mēs tomēr šodien runājam par demogrāfiju, mēs runājam par reproduktīvo veselību un arī veselības ministrija pasludinājuši šo gadu par mātes un bērnu gadu. Jo tas jautājums ir mūsu valstī dzīvība, tā ir mūsu izdzīvošana, tā ir mūsu nacionālā vērtība un bagātība. Un, protams, ka tas cikls ir īstenībā nevis tikai viens izrauts vecuma periods, bet tas ir no bērna dzimšanas līdz nākamās paaudzes bērna dzimšanas.